bez kādu brītiņu, kaut reiz nedēļu. Par to man jāsaka liels paldies maniem studentiem, maniem krievu draugiem, komandai, ar kuras es tagad vairāk tur dzīvojos par Vidusjūru, par Turciju, Izraelu, Montenegro, Itāliju un citām visām valstīm. Ļoti liels prieks bija arī par to, kad es redzu, ka tas, kas bija savulaik labs iesāks, un tas galīgi nav miris. Protams, bija ļoti skumīgi par to, cik daudz ir jahtas Andrejos tā, respektīvi, cik maz viņas ir. Skumīgi bija par to, kad jūras burāšana pārvērtsies mazlietiņi vairāk par tādu pāris stundu izbraucienu. Distants garāks par 25 jūdzēm. Neviens nevar atlast laiku tam. Nu, kaut gan, teiksim tā, salīdzina ar to, kas noteikti pasaulē, jā, tad 450 jūdzes, tas ir tepatās aiz stūra. Bet ir ļoti liela cerība, ir pirmā kartam īstenībā prieks par to, kad regata ir apvienota arī ar bērniem kopā, jo es uzskatu, ka viens no svarīgākajiem momentiem ir, lai tie bērni un arī viņu vecāki redzētu, ka burāšana ir nākotne, ka viņai ir rezultāti un tam līdzīgi. Nu, kaut vai ar personīgo piemēru, jo, nu, principiāli, nu, šobrīd, nu, jā, es šobrīd, gluži tāpat tāds kā Irba Nozoliņš, tanī pašā līgā. Tātad arī šiem bērniem, kuri piedalījās, teiksim, tanīs Baltic Open regatītais, jā, tātad viņiem ir iespēja nokļūt līdz tam pašam līmenim, kur es esmu tagad nokļūst, jā. Un tātad līdz ar to ir īstenībā tajā latviešu burāšanas nākotnē, jo treniņu poligons šeit ir ideāls, tā pati Daugava. Tās viens etaps, kur man krievu puiši, jā, tur meta pāri, pat mēs pārstājām skaitīt vienā brīdī, bet kaut kur 50 pagriezienas taisīt, 50. Vienā distancē, tas kaut kādās divās stundās. Tas ir šīs te Rīgas jūras līdzes, kurš ir unikāls ar saviem vējiem, kurš ir unikāls ar to savu vilni. Nekur citur tādu nav. Es pats, teiksim, jūtu, ka man, teiksim, pēc Baltijas jūras Vidusjūrā braukt ir ļoti viegli. Jo tas vilns tur liels un lēzāns, un ja es iemācies šeit braukt, es pēc tam varu braukt tur mierīgi, un nekādi angļi un nekādi francoši man nebiedē. Jā, teiksim, stiprākie partneri ir praktiski no Krievijas, jā, ar kuriem mēs cīnāmies. Tā kā man gribētos ļoti, jā, kādreiz, lai ne tikai šī regata attīstītos, bet arī lai pasaulē vairāk zinātu tādu zemi kā Latvija, lai man nekad nesajaukt ar lietuviešiem vairāk. Un lai šis būtu tas sporta veids, kas tiešām ir mūsu nācijas sporta veids, jo jūra ir tā bagātība, kas mums ir.